Reiz arī varu informēt, ka jūs Andris, un tas laikam šis te ir, es nezinu, un šovakar būs kupliņa ar nevielu koncertiņu, un arī Paulis spēlēs uz Nebels pārsteigums. Nu, ja nav, viņi paši stādīs, es priekšā, es tak pārsteigums. Pēc Andru uzaicinājuma mēs esam atbraukuši, lai kopā padziedātu, uzspēlētu jums skaistu danču mūziku, vienkārši skaisti atpūstos un kopā sagaidīt rītdienas otro adventu svētdienu. Bet skaidri jūti pirmais smiegs, kad smieg, ka nepietrūkst, bet arī nepietiek. Jo tas, kas dabūts, it nekur nav liekams, un tas, kas liekams, ir tik nepietiekams.